Lai tava nauda būtu drošībā un tev būtu plašākas iespējas ar to rīkoties, atver norēķinu kontu SEB bankā. Lai atvērtu norēķinu kontu, viss, kas tev jādara, ir jādodas uz sev tuvāko SEB bankas filiāli, līdziņemot pasi vai ID karti. Tavam norēķinu kontam būs piesaistīta maksājumu karte, ar kuru tu varēsi veikt visas mūsdienu jaunietim nepieciešamās funkcijas. Norēķināties par pirkumiem, iepirkties un veikt pārskaitījumus internetā, izņemt un iemaksāt kontā skaidru naudu. Izvēlies jauniešu komplektu un saņem visus nepieciešamākos ikdienas pakalpojumus vienkopus. Tikai par 43 eiro centiem mēnesī. Uzzini visu par norēķinu konta atvēršanu seb.lv/jauniešiem.